Garants visa pagasta perspektīvai attīstībai. Tā par jaunajām notekūdeņu attīrīšanas iekārtām saka Ķeguma novada Birzgales pagasta pārstāvji. Apsteidzot termiņus par pusmēnesi, 16. augustā būvnieks Siadrafts vides tehnoloģijas pašvaldības īpašumā nodeva jaunu, modernu, ergonomisku un vidē draudzīgu objektu. Šī ir lieta, kas attiecās uz dabas vides aizsardzību. Jā, un, protams, ka sirds mierīgāk, ka kaut kā tāda lieta ir, un es ceru, ka viņi darbosies. Un arī, teiksim, automātikas ziņā, jā, un tie procesi notiek ar kontroli un avārijas signalizāciju, jā, tātad, nu, var mierīgāk gulēt par nakti. Šīs jau būs ekonomiskākas, viņas ir kompaktākas un protams, pilnībā automatizētas. Un arī pat ieskaitot to, ka visa veida bojājumi, defektā tālāk uzreiz tiks ziņoti izziņa veida operatoram, tā kā, nu, tas atvieglos mums dzīvi. Būvnieks darbu uzsāka vasaras sākumā. Rekonstrukcija izmaksāja 119 tūkstošus latu, no kuriem 85% Eiropas reģionāla attīstības fonda finansējums. Morāli un tehniski novecojušās vecās iekārtas strādā ar ļoti lielām jaudām, un tas nenovēršam ietekmēja tarifus klientiem. Viņas ir nu, vienas puses mazjaudīgākas, jo mums tik lielas jaudas nav vajadzīgas, kā viņas bija tanīs laikos bija projektā uz 400 kubiem. Tagad mums šeit ir uz 150 kubiem, bet tas ir pilnīgi pietiekoši esošajam ciematam, kas šeit ir. Birzgales ūdensēmniecības sakārtošana ir tikai viens neliels posms novada kopējā infrastruktūras attīstībā. Pirms pāris gadiem aptuveni 2 miljoni eiro pašvaldības, valsts un Eiropas finansējuma tika ieguldīti Ķeguma pilsētas notekūdeņu attīrīšanas iekārtu būvniecībā. Šobrīd tiek domāts arī par jauniem projektiem. Kolektīvā ūdens un kanalizācijas vada izbūvi pilsētas privātmāju teritorijā. Ir tāpēc vairāk palicinības, ka dārgāks tas prieks, jā, jo ir tāds, nu, reljefu un privāt mājas, ja, tad tas tīkls izmaksā dārgāk nekā kaut kādai daudz dzīvokļu mājai, kas ir, protams, pirmais, ja, bet nu, principā vajadzīgs arī tie rajoni ir, un tā ir tā perspektīva tuvākā, ar ko mums jānodarbojas. Jaunās attīrīšanas iekārtas Birzgalē nodrošinās aptuveni 500 ciema centrā dzīvojošo iedzīvotāju saržotās kanalizācijas attīrīšanu. Lai objekts varētu darboties netraucēti, pagasta pārvalde cer uzstādīt arī ģeneratoru elektriskās strāvas zuduma gadījumos un sakārtot piebraucamo ceļu. Dāca Trebocka, Zanda Treško, Pulgas televīzija.